Šodien raidījumā redzēsiet studentu sāpīti. Veiklos cenu nosaka tā atbilstība modas tendencēm. Rīga 2004. Fotorealismu un konceptualismu izpildīt. Nu, kā teju, nē, nu, lai manai omei nekas nebesī. Mēs esam svaigi, zaļi, sulīgi. Ko gan nozīmē šī frāze? To, ka jūsu ekrānos kā jau ierasts ir studentu raidījums Kivi. Mani sauc Ieva. Mani sauc Mairs, un mēs jums pastāstīsim par jauniešiem svarīgo. Patīkam skatīšanos. Mairs, tu pat nespēji iedomāties, man ir tik grūti. Kas tu notic? Saproti, es staigāju pa veikaliem. Es paskatos vienu pusi, skatos skaista kleitiņa. Otrā pusē tik vasarīgi svārciņi, vēl kaut kur šortiņi. Un tad es paskatos savā makā. Tur ir desmitnieks. Man nekas nesanāk. Nu, bet nav jau jāstaigā jau tikai pa dārgiem veikaliem. Tu var aiziet arī uz lietoto preču veikalu, nopirkt kādu labu drēbīti un pa labām naudām. Vai tā tiešām ir? Skatamies sirdā. Jā, es iepērkos humpalās. Lūži humpalās kā tādā veikalā, nē, bet ir tirdziņi. Es dzīvoju Amsterdamā, un tur ir tirdziņi, un tur es esmu iepirkusies, jā. Tāpēc, ka tur var atrast firmas apģērbus un palētu cenu? Principā tās ir tās pašas drēbes, second hand, bet viņas vienkārši ir izliktas, un tur vispār ir cits uzskats par humpalām. Cilvēki ir priecīgi, kad kaut ko nopirkt, viņi ir atbalsta to pārstrādi, vienkārši visu to zaļo dzīvesveidu. Mans īpašais atradums ir, kā to nosaukt, kombinzons, nevis kombinzons, bet tāds apvienotais apģērbs un ar tādām smukām, tādām ne austiņām, tās pat nebija austiņas, bet viņš bija tādā spilti zaļā krāsā ar latviešu hieroglifiem, un es viņu atradu. Humpalās var atrast kaut ko tādu, kas ir īpaši pareizāk, kā visi iet uz haunēm, un tur tad viss staigā vienādi. Vismaz kā visur citur ir uzskati, tu atrod kaut ko īpaši, grib izcelties cilvēku. Šeit, manuprāt, tas nav. Nu, jaunieši ir baigi tur nereklamējās, kad iet uz tom humpalām. Viņi tā noskatās vai neskatās un ieskrien iekšā. Hieroglifiem. Ir pienācis pavasaris un laiks, kad atsvaidzināt savu garderobu. Studentiem ierobežēto līdzekļu dēļ nerad sanāk igrēsties lietotā apģēra veiklos tautā sauktajās humpulās. Kivī TV meitenes devās iekrot Rīgas lietotā apģēra veikals, lai noskaidrot, vai par nelielu naudas summu iespējams atrast savu ikdienas, balītes un izejamot ārbu. Sarunā ar RDA direktori Nauri Jonas noskaidrojam, ka lietotā apģēra veiklos cenu nosaka tā atbilstība modas tendencēm un kvalitāti. Apģērbs, kas netiek pārdoti, sagaida vaiņu pārstrādes slaukāmajos materiālos vai arī eksports uz Āfriku vai Pakistānu. Savreiz pienāk brīdis, ka gribas atpūsties no trākākajām balītēm un pabaudīt kaut ko jauku un mierīgu. Šī reize ir pienākusi. Mēs devāmies aplūkot divas izstādes. Viena izstāde norisinājās Rīgas biržā, kur varējām aplūkot visu celmiņas personālu izstādi dubultā realitāte. Un otru Rīgas mākslas telpās – Revisited. Rīga kā kultūras galvaspilsēta pārsteidz ar kvalitatīvu programmu. Aprīlī ir iespēja apmeklēt divas ļoti ievērojamas izstādes, kas ir atzītas ne tikai Latvijas mērogā. Ikvienam interesantam ir vērts aplūkot Vijas Celmiņas personāla izstādi Rīgas biržā. Vija Celmiņa ir latviešu izcelsmes ASV gleznotāja un grafiķa, kura iegūs pasaules atzinību pateicoties savam īpašajam rokrakstam.
Viņas darbi iekļaut nozīmīgākajās modernās mākslas kolekcijās visā pasaulē. Izstādē ir iekļautas mākslinieces gleznas, zīmējumi un grafika. Šī ir nebijusi iespēja iepazīties ar pazīstamās mākslinieces dairadi, kas iekļauj popmākslas, fotoreālismu un konceptuālismu izpausmes. Taču tiem, kas vēlas iegūt lielisku priekšstatu par jaunākajām tendencēm laikmatīgās mākslas telpā, ir noteikti jāapmeklē revizitēt mākslas izstāde Rīgas mākslas telpā, kas būs apskatāma līdz 27. aprīlim. Izstādē ir aplūkojami 18 dažādu ārvalstu mākslinieku darbi, tostarp no Uzbekistānas, Meksikas un Brazīlijas. Kā raksta izstādes organizatori, izstāde mēģina pietuvināt mākslas prakses, kurās ieraugams kaut kas savāds, kas brīžiem apšauba ierastos pieņēmumus, kaut kas neērts un iespējams provokatīvs. Čau, mani sauc Ģirds Krastiņš, paldies par nomināciju Simonai Ozoliņai un šodien es pieteikšu Kiwi pasākumu afišu. 26. aprīlī notiks Lielā Latvijas talka un šī gada sauklis ir Tīra Baltijas jūra sākās tavā vannas istabā, tāpēc sakop savu vannas istabu. Bet, ja nopietni, Lielajai talkai var pieteikties mājaslapā talkas.lv, tur saņems informāciju par talkas norises vietām, laikiem un to koordinatoriem. Atceries, ka šogad atkritums vecam sarkanojos maisos, kuras varēs saņemt pa brīvu talkas vietās. No 1. māja līdz 19. oktobrim plašākai sabiedrībai tiks atvērts nams, kas atrodas uz Brīvības un Stabu ielas stūri, kas pazīstams kā stūra māja. Ekspozīcijā būs iespējams iepazīt čekas darbību, apskatīt kambarus un kamers, atnāc un izstaigā stūra māja. Vēlēs satikt dzenci no ugunsgrēka, tad 28. aprīlī nāca Sobas kultūras centru, kur varēs vairot humoru izrādi sievietes, kur vairums aktrišu, protams, ir sievietes. Turpinam sekot līdz hokejam. 25. un 26. aprīlī turpināsies Eiropas izaicinājuma kausas hokejā, kur Latvijas izlasē pretīs tas ir Francijas valstsvienība. Atbalstam esot klāt Arēnā Rīga vai TV ekrānos. Ja tev Facebookā neviens neraksta vai arī nav draugu, tad draudzējies ar dabu. 1. maijā vasaras sezonas sāk Turaģis muzeja rezervāts un Brīvdabas muzeja. Izej ārā, draudzējies ar dabu. Esiet aktīvi, apmeklēt šos pasaulums un neaizmirstiet, ka līdz semestra beigām ir vēl tikai mēnesis. Ar jums kopā bija Ģirds Krastiņš, kā nākamos nominēja Alisa Stefānova. Atā! Māri, kas tev nepatīk Twitterī? Tas, ka viena persona
tvīto ik pēc 5 minūtēm kaut ko pilnīgi bezjēdzīgu, kur uzreiz un followizēt pašai. Ai, man ir iepušķinies salkanie tekstiņi. Vienu brīdi tur dzīve ir tik skaļa, sāprāts, ka varētu debesīs uzlidot. Un otrā brīdī, ka viss ir tik briesmīgi, ātrāts un dzīvē nav jēgas un viss pārējais. Kas nepatīk man un Arkādiem Twitterī, to jūs uzzināsiet jaunajā Twitter spēkā. Čau! Mēs šodien nolēmām aiziet prom no mūsu studijas, jo priekš diviem cilvēkiem mūsu studija ir tomēr bišķi par mazu. Tāpēc mēs esam šeit, un mēs esam divatā, un mēs runāsim lietas un darīsim vārdus. Tieši tā. Nu, tā viena pirmā tēma, ko mēs tagad vēlamies apspriest, ir par to, kas mums īsti Twitterī besī. Es domāju, ka Arkādī, tev ar kaut kas besī Twitterī? Vai? Visiem kaut kas besī Twitterī. Tieši tā. Nu, kaut arī nē, laikam manai omei nekas nebesī. Jā. Viņam jau nelieto. Es zinu ko? Laikam tiem cilvēkiem, kuri nelieto Twitteri, arī besī Twitteris, jo nu, visi viņi lieto, visi par viņu kaut ko runā, tur es Twitteri iepostoju, un tie cilvēki saka, ka nu, bāc, mani nav Twitteri, es ko esmu kaut kāds tur vienkārši pazudis. Tas gan. Pirmā lieta, kas man vispār Twitteri besī, tā ir lielā gruzīšanās. Cilvēks tā kā vienu vakaru klausās romantiskus meldiņš, viņš ņem un tvīto par to, cik ņem ir slikta dzīve. Un tā, bet reālajā dzīvē viņš pēc tam citādāks ir. Tad viņš reido divus tēlus. Tad viņš ir nopietnis mājās un tur raud, bet skolā viņš ir pavisam cits. Jā, tad arī tāds stāsts, ka domāju, pusotru gadu atpakaļ viena meitene ietvītoja, kā man besī, ka cilvēki gruzēs Twitterī. Un kāpēc tas notiek? Es laikam teicu, nu, varbūt vienkārši cilvēki cer, ka viņus sadzirdēs, ka viņi tur gruzēs Twitterī. Un tad tā meitene atbildē, jā, laikam Twitteris mūsdienās ir kā dievs, un cilvēki tvīto un gruzās, un līdz tāpat, ka cilvēki agrāk darīja to baznīcās, un vienkārši tur lūdzās, un teica, jā, es esmu slikts, un jā, kā man slikti, palīdz dievi, tagad cilvēki to dara Twitterī. Arī tas pat tā pati lamāšanās Twitterī, nu, tāds vārds, kā, labi, saka, to es neteikšu, bet ir tā cilvēka, kas lieto, nu, pārāk liels lamvārds. Un tas tomēr ir sociālais tīklis, kurā jebkurš cilvēks ir darbdevējs, jebkurš draugs vai tev mamma, tētis var ieraudzīt. Žēl, ka manas skolas pašpārvaldes prezidentis to neskatās. Viņai vienkārši kādus otrais tvīts ir lama vārdi. Saprat, nu, meitenī, nu, tu taču iesaki pēc tam kaut kur studēt, kaut kur strādāt. Tu taču neesi tāda, nu, kāpēc, Alīņa. Jā. Protams, tā lielā lieta par to izlozi, izmisīgie cilvēki, kas mēģina dabūt iPhone ar zelta malī, lai gan viņi zina, ka nedabūs viņu, bet tāpat tomēr cerība ir spēdējā laikam. Retvīto visu retvīto, un galvenais, tas pats vienkārši skatos, tā, tas ir tās, tas pats kons, kurš mēnesi iepriekš izlozēja pozitīvus biļetus. Tagad viņš ir pārtipis par Svetbanku konku. Jā, tas ir tas pats kons, kurš mēnesi atpakaļ izlozēja pozitīvas biļetes, bet tagad viņš ir pārtipis par Švedbanku vai Svetbanku. Kā pareizi? Svetbanku. Švedbanku. Zviedrija. Jā. Jā, vēl par sporta tvītotājiem, kuri raksta vārti. Jā, Dinamo spēlē, tas ir raksturīgs, kad nevar neskatīties hokeju, bet tu reāli jau reāli tieši raidē, tu skaties, nu tieši raidē, ka tur iesīsts vārds ir, nu. Nu, labi, nu. Jā, tu skaties hokeju, ritīgi seko līdzi, ritīgi priecājies, esi ritīgs fans. Tu pārsvarā netvīto paralēli ar šito darbību, tu skaties un koncentrējies tieši, esi iekšā spēlē, nevis iekšā savā Twitterī vai Facebook profilā. Tieši, tu skaties spēlē, tu atļaujies, tu noskaties foršu spēli, baudīt, nevis to paralēli vēl, ir mēs iemet vārtu, tu rāda atkārtojumu, tu rāda, es nezinu, tur līdzutējas emocijas, a tu tur sēd, vārti, un arī besītie sakotāji vācēji, tie, kas piesako, viņi pagāja divas dienas kā minimum, un divas dienas vai trīs tur. Pagāja, ka tu arī atsakos, vai ka viņš neatsako, es tev arī atsakošu. Nu, tas jau te, un to jau dara pārsvarā cilvēki. Kuriem nav draugu dzīvē vispār. Viņam galvenais ir elektroniskais skaitītājs, cik viņam dod sakotāji. Tas ir būs slikti. 6, 6.
Arī, jā, par to pašu, kas man besīja. Man besīja ērāk liek retīto mašīnu bildes. Tur, es nezinu, Lamborghini, ko tu savā mūžā nekad nedabūsi. Tu retvītu, tev patīk tur Auto World, ja? Tur skatu, wow, tev patīk tur mašīnas, tur retvītu, tur dzeltu Lamborghini, tur retvītu, tur zilu Audi, ja? Vai tur zilu Moskviču, un man pie kājas kā tu retvītu, tur... Nu, tāpat tur to mašīnu nedabūs nekad, labi, Moskviču, protams, dabūs. Jā, ar ko es vēl atcerējos, ir arī tādas meitenes, kuras visu laiku favorīja to fitness motivation tweets. Ah, jā, bet pašas? Jā, un ir tāda teorija. Tu vari kačāties katru dienu, tur iet uz sporta zāli, bet nu, tu nekļūsi spēcīgāks. Bet ja tu visu laiku tur retītos, favorītos fitness motivation bildes, tur vienkārši kaut kādus treniņa bildes, nofičies sevi, ka tu trenējies, tad tu jau uzreiz pienāks klāt, tur jau jūtīs, ka tev tur iet, jā, es kļūsu spēcīgāks, jo nu, bildu, un viņa pat saņēma divus retītus, tad un, jā. Es esmu tāds kačaks, es gatavs vasaras sezonā esmu, jā? Līmenis, tas ir līmenis. Un īstenībā tā meitene, kur ir favorite, viņa ir tīgi smuka un seksīga. Kā viņš sauc? Kā viņš sauc? Viņš šeit pat ir blakus telpā. Ok, tad mēs tagad beigsim. Un tā. Jā, varam jau beigt, cik mums tam laika. Jau trešo stundu runājām. Redz, cik viņš forši samantēja visu uz 3 minūtēm. Tieši tā. Tā kā labi, ja nu kas, zvaniet, ja nu kas rakstiet, gaidīsim ziņas. Ar jums kopā bija... Es, Raits. Es, Sarkādijs, Birjuks. Cerams, ka šīs dienas Kivī jums deva tikpat daudz prieku laimes kā Ievai. Bet, ja jūs vēlaties redzēt mūsu iepriekšējos epizodus, to jūs varat izdarīt YouTube kanālā, kā arī laikojot un šērojot bildes Facebook, Twitter un Instagram. Un, protams, atcerieties par mūsu mājaslapu kivitv.lv. Un, ja vēlaties uzrakstīt mums kādu vēstuli, piemēram, mīlestības vēstuli Mairim, dariet to uz mūsu e-pasta adresi kivi@kivitv.lv. Paldies, ka skatījāties mūs! Tiekamies jau nākošajā dienā. Atā! Atā!